Talantīgajam komponistam Tomam Juhņevičam Talsi ir bijis kā šūpulis, kur veidojušies viņa mūzikas dzīves pirmsākumi. Šobrīd viņš Talsos atgriezies ar jaunu koncertprogrammu, lai savāktu līdzekļus jaunam Talsu novada mūzeja koncertu līģelim. Pēdējo divu dzīves gadu notikumi Tomi ir ļoti mainījuši, un viņš atgriezies viedāks, mierīgāks un mīlestības pilnāks. Raidījumā virtuves sarunas Toms atcerēsies kādu savu pirms dažiem gadiem rakstīto dziesmu. Ja man otru dzīvi dotu, es nedomātu, bet izdzīvotu. Un ja man lūktu, ko lai dodu, es dotu sevi un nežēlotu. Un tas bija toreiz tā rakstīja, un tagad es atpūtu, ka es biju īstenībā rakstījis par sevi. Un tagad man ir dota tā otrā iespēja, un tā ir, tas ir, jā, tā ir tā fantastika. Tiekamies trešdien pulksteni 7:00 vakarā RTV kanālā un sociālajos tīklos.